Apmēram tajā pašā laikā, kad klusu tika šķetināta situācija saistībā ar 2 miljonu vērtībā iegādāto nekvalitatīvo audumu formām, publiski skaļi izskanēja cita problēma. Zemesardzes mācību laikā masveidīgi salūza par dažiem tūkstošiem iepirktās lāpstiņas. Abi notikumi bija izšķiroši, lai ministrija uzliktu pienākumu pēc noteikta algoritma arī testēt iegādājamo preci. Taču, lai gan pagājuši vairāki gadi, visticamāk, testēšana paredzētajā apmērā aizvien vēl nenotiek. Ministrs ir uzdevis veikt pārbaudi vēl vienu par testēšanu, un tad mēs, es domāju, pēc kāda laika redzēsim, kas ir testēts un kas nav testēts atbilstošie. Kvalitātes testi kļuvuši par ikdienu individuālajiem ekipējumam, taiskaitā formastārpiem, kuru iegāde uzticēta pirms 2 gadiem izveidotajam Valsts aizsardzības loģistikas un iepirkumu centram jeb Valits. Savukārt NBS, kas veic citus iepirkumus, apliecina, ka testēšanu veic vietējā ražojuma munīcijai. Citu piegādātajai munīcijai tādu uzmanību nepievērš, to pārbaudot karavīri dienesta laikā. Jo mēs uzskatām, ka saņemot šo strēlnieku munīciju, mēs viņu ielaižam iekšā apmācībās. Un apmācībās ja, mēs arī šos te atzinumus arī saņemsim īsā laika sprīdī. Sarunās ar de facto vairāki gan profesionālā dienesta karavīri, gan no zemesardzes atzinuši, ka ir bijušas problēmas ar mācību jeb salūt munīciju. To apliecina arī Garisons, kurš kopā ar ministrijas kolēģiem dien zemesardzē. Pērn mācību laikā daudziem salūt munīcija regulāri sprūdus ieročos. Tiesa gan reakcija uz aicinājumu munīciju pārbaudīt bijusi visai negaidīta. Tad, nu, visu mēģinā novelt uz to, kad NBS eksperti, kad mans ierocis nav tīrīts un tādēļ munīcija nestrādā. Un mans ierocis tika paņemts 2 mēnešus kaut kur testēts, bet nu, beigās tomēr nu, bija jāatzīst, ka munīcija bija vainīga. Munīcijas pārbaude veica ministrijas audits un secināja, ka tā ir neatbilstoša. Plāni sakārtot aizsardzības nozares iepirkumus un loģistiku bijuši jau kopš 2008. Gada, taču daļai to spēcu uzsākt īstenot tikai pirms pāris gadiem. Tad izveidoja Valits, kas būtībā ir civila iestāde un kam pakāpeniski tiek uzticēta ekipējuma iegāde un attiecīga testēšanas organizēšana, kā arī iegādā tā uzglabāšana un uzskaite. Pretestība pārmaiņām gan bijusi liela. Turklāt bruņojuma, taiskaitā munīcijas, iegādes un loģistikas procedūras NBS nevēlas atdot Valits. Bet par bruņojumu nav vienošanās, jā, un NBS uzskata, ka tā ir tīra militāra prerogatīva un ka tas ir jāatstāj NBS pārziņā. Un tur mums nav vienošanās un Valits to pašlaik pēc esošajiem apstiprinātiem plāniem mēs neplānojam, jo NBS tam nepiekrīt. Te ir vajadzīgs ne tikai nu, teiksim, zināšanas, intelekts, te ir vajadzīga pieredze un miedarbība ar šo teiksim, komersantiem gan iepirkuma procesa ietvaros to, ko likums nosaka jā, tādā apjomā un arī zin, tad, kad ir līgums nu, teiksim, stājies spēkā. Jo tad, kad viņš stājās spēkā līgums, šī te līguma menedžments, es pat teiktu, viņš ir daudz sarežģītāks nekā pati iepirkuma procedūra. Ja par individuālā ekipējuma iegādi ir atbildīgs Valits, tad tā funkcionalitāte tomēr nosaka karavīri. Joprojām, ja arī vajadzība, mēs saucam no bruņotajiem spēkiem ekspertīze, un tad beigās arī dodam testēt viņiem. Ja, nu, ja viņi funkcionalitāte pirms iepirkums ir noslēdzies, bieži vien dodam testēt. Viņi esam tikko mums noslēdzās jūraspēku jaunais formastērps. Mēs divi posmi izgājām. Pirmā viņi teica, ka viņiem tas un tas nepatīk. Mēs atgriezām atpakaļ. Nu, principā process paildzinājās par 7 kaut kādiem mēnešiem. Mēs apmierinājām klienta vajadzību nu, iepirkumā. Paredzamais kopējais iepirkuma apjoms ir visai iespaidīgs ap 200 miljoniem eiro gada ietvarā.